Viņam piesprieda sodu. 3 gadus. Un šobrīd sēž cietumā. Un tad es uzdodu sev jautājumu, vai toreiz, kad es biju tik drosmīgs un viņu apcēlu, vai tādēļ viņš nav izdarījis kaut kādas izvēles savā dzīvē, ka tādēļ viņš tagad sēž šos 3 gadus cietumā. Es vienmēr gribēju iekļauties starp krūtajiem čaļiem, bet tas man maksāja ļoti daudz, jo godīgi es nebiju es. Es nevarēju atzīties savā vājumā, un uz tā rēķina es aizvienu ļoti daudz citus, kas bija vājāki par mani, jo tie lielākie smējās par mani var būt kaut kādi šiškas. Un tad man bija, bet baigi vājais čalīces nebija, es biju, nu, normāls, mēs bijām 3 brāļi. Jelgavā tā bija tāda leģenda par brāļiem Košiniem, un visi zināja Košinus, un arī savu veidu uzmanības biju dabūjis, nezinu, kad mācījos 2. klasē. Brāļu klases biedrenes, kuras bija 4-5 gadus vecākas, tur sēdēja ar mani gaitenī un tur bužināja. Un es jūtos tik forši, tur, ka lielās skolas meitenes tā kā pievērš man uzmanību. Un tad es jūtos baigi krūts tā kā savu vienaudžu vidū. Bet jā, šobrīd arī tie brīži, kad es apcēlu citus, jā, es kaut kā... Jā, es to ļoti nožēloju. Jā. Pirmais brīdis, kad es pamēģināju kaut ko... Pirmā cigarete man bija 4. klasē. 5. klasē es jau biju nopircis 2 paciņas. Bet viņas ātri kaut kur izmetās ārā. Tad 10. klasē es pirmo reizi uzpīpēju marihuānu. Tas bija, es to nopirku no saviem klases biedriem un uzgāju uz savu dzīvoklī. Bija tā kā uz jumtu uzgāju un pats tur kaut ko uzmeistaroju, uzkruķīju un uzpīpēju un aizgāju atpakaļ uz skolu stundu un sēdēju vēstures stundā pēdējā solā. Man bija ļoti slikti un par mani smējās tie klases biedri, kur tā kā sadabūja man to mantu. Jā, man bija ļoti slikti. Un tā soli pa solim kaut kā nebija vispār iemesli man apstāties. Viss jau bija kārtībā. Dažreiz vēl projām liekas, ka viss jau ir kārtībā, tā ir tāda jaunība. Es tirgoju ganžu un mani tā kā... Es nejūtos slikti par to, ka es to tirgoju, jo valdīja tāds priekšstats, nu, arī filmas saskatījies. Ja? Okay, ja tu tirgo to, ko tu lieto, tad tas nav tik slikti, kā pieņemsim. Tie, kas tirgo heroīnu, ja, un zina, kas tā ir par indi, un ka tā nogalina cilvēks, bet paši to nelieto. Līdz ar to es jūtos vienmēr tā, nu, ka tas nav tik traki. Bet tas jau tā nav. Tas jau tāds buļķi mierinājums. Un jā, neko citu es netirgoju. Jā. 14. janvārī 2020. gadā. Bija tas liktenīgais brīdis, kad viens no maniem klientiem bija speciālās operācijas veicējs. Un it kā parasta diena, kur tu nomet kādam gramiņu pārvēršas par tavu tiesas stundu. Un tajā dienā droši vien, bet arī kā jau es tikko minēju iepriekš par to, ka tāpat arī šis notikums līdz galam nebija mainījis man dzīvi. Un jā, bet tas noteikti bija tāds galvenais moments.
Un, diemžēl, dzīvē pilns, pilns ar tādiem brīžiem, ka tu jūti, ka ir kaut kas tavā dzīvē jāmaina. Un ka tu centies sagaidīt, ka kaut kam ir jānotiek. Bet bieži vien, ka tas, kas var notikt, var veikt neatgriezeniskas sekas tam tavai dzīvē. Un, jā, un ar to es cīnos arī vēl šodien. Katru dienu tāda ir. Jo katru dienu var kaut ko uzlabot. Bet jums ir nesēdēt tik ilgi telefonā. Nezinu, neskatīties futbolu. Parunāt labāk ar sievu vai uzklausīt viņu, jo es visu dienu esmu bijis prom, bet satnāku mājās vakarā un skatos futbolu. Un viņa visu dienu arī bijis šķirta un viņa grib beidzot ar kādu parunāt, bet es izvēlos paskatīties futbolu. Jā, un līdz ar to gribu saulēcīgi dzirdēt, ka tavā dzīvē kaut kas nav labi un ka ir vērts kaut ko pamainīt, jo agrāk, jo labāk. Man paveicās, mani ļoti pasargāja. Man pasargāja Dievs, jo es zinu pazīstamus draugus. Nu, pat nesen man bija izrāda konklāvs tieši par marihuānas tirgošanu un lietošanu. Man bija izrāda, uz kuru pusgadu atpakaļ bija atnākusi viena mamma ar savu dēlu. Un es ar to dēlu kopā trenējāmies futbolā. Un par viņu smējās, tad, kad trenējās futbolā. Un smējos arī es, tad, kad es trenējos. Un te bija viņš. Un viņš gaidīja savu tiesu, jo viņš arī iekulās tirgošanas, laikam, tirgošanā un lietošanā. Viņš gaidīja savu tiesu. Un tagad nesen atkal šī māma atnāca uz izrādi. Viena pati. Viņam piesprieda sodu. 3 gadus. Un šobrīd sēž cietumā. Un tad es uzdodu savu jautājumu, vai toreiz, kad es biju tik drosmīgs un viņu apcēlu, vai tādēļ viņš nav izdarījis kaut kādas izvēles savā dzīvē, ka tādēļ viņš tagad sēž šos 3 gadus cietumā un tad tu jūties vainīgs par to. Un tu gribi kaut kā palīdzēt. Un palīdzēt tai mammai, kas bija otru reizi atnākusi uz izrādi. Es nezinu, kāpēc viņa atnāca otru reizi. Viņa droši vien meklē palīdzību, es nezinu. Kaut kā... Jā. Jā, es... Tā bija ļoti tāda slikta, viena no sliktākajām manām izrādēm, jo tas man bišķiņ izsit ārā. Nu, par to, ka... Es te spēlēju teātri, bet viņas dēls šobrīd nevar būt šeit. Viņš ir labs puika. Tiešām foršs puika un sirsnīgs vienkārši. Viņam arī ir pietrūkusi šī mīlestība. Un vai tas, ka viņš šobrīd sēž cietumā mainīs, vai tas tiešām nāk par labu? Kāpēc viņš tur sēž? Jā. Es arī varēju sēdēt cietumā. Tā man sākumā likās. Bet beigās, tad, kad tā visa lieta ar mani notika, pēc tiem pāris mēnešiem, pēc manas aizturēšanas un soda piespriešanas, protams, parunājot ar gudrākiem cilvēkiem, tur, tā kā tīri juridiski... tā kā nevajadzēja būt kaut kādam pamatojumam. Man tieši sēdēt, lai tas nosacītais cietumsots būtu bijis tā kā reāls cietumsots. Bet noteikti es sēdētu, ja es nebūtu nodevis to otru cilvēku. Es nebūtu nodevis cilvēku, kurš pārdod man. Jo es zinu, ka ja es nebūtu nodevis, tad mans ego būtu vēl joprojām augstu gaisā, un es noteikti neizmainītu savu dzīvi, un to 2 gadu laikā mani 100% pieķertu kādā Rīgas, nezinu, reivā, nezinu, atrodoties narkotisko vielu reibumā, un vienreiz tāds gadījums pat arī bija.
tas arī tā ir lieta, par kuras neesmu atzinies, bet tā īsti stāstījis. Divas nedēļas pēc tam, kad man aizturēja, es tāpat biju iemanījies atrasties narkotisko vielu. Tā kā ietekmē reivā. Un pēc nedēļas, tas bija Covid laiks, kad visas iestādes bija ciet un tā bija nelegāla iestāde. Un pēc nedēļas, tajā pašā klubā piekdienā, tika veikts omegas reids, kur tika ielauzās iekšā omega un aizklipēja to bodīt ciet. Un es no rīta pamostoties un izlasot šīs ziņas, es sapratu pats, ko es darītu, ja es būtu bijis tajā piekdienā. Kā izmainītos man dzīve. Kas mani atkal ir izglābis? Kas man ir pažēlojis? Jā, bija viss kaut kas. Kokaīns, LSD, sēnes, ekstazī. Un, diemžēl, tas šodien ir normāli. Šodien tiek darīts viss, lai tā kā to dzīvesveidu, kas ir narkotiskās vielas, tas tiek kultivēts dziesmās, seriālos, šovos un arī Latvijā. Un jā, protams, es tagad šobrīd saskaršos ar to, ka citi cilvēki varbūt tagad domās un klausīsies to, ko es saku un teiksu. Un tu pats biji stūps un pats vainīgs, ka tu iekūlies tur, kur tu iekūlies. Un ir cilvēki, kas to var normāli savienot, vai ne, uz dzīvi. Bet tad, kad tas tiek reklamēts seriālos un tiek pasniegts, ka tā ir tā krūtā dzīve, tā ir tā izdevusīs dzīve, tad tagad es gribu teikt skaļu nē un pretoties tam. Jā, jo tas nebija labi. Es ļoti nožēloju, ka es atrados šādu vielu efektā arī savu vecāku klātbūtnē, un viņiem bija to jāpiedzīvo. Bet man bieži vien gribas tā kā pasaukt kādu vienu skolnieku, kurš ir redzējis to izrādu, un atvest viņu kaktā un pajautāt klauvā, ko tu saprati? Kas ir tas, ko tu saprati? Un es ļoti ceru, ka es negribu, lai tā izrāde ir tikai izklaide, kas ir nu, tādā izklaides formā ietērta, bet ka zemapziņā nu, tas jaunietis varbūt kaut kādā liekā reizē izvairīsies no kaut kāda gāņu skurītāja aplīša un nepaņems kāsīt rokās un neuzpīpēs dūmu. Un es ceru, ka tā izrāde tiešām kalpo cilvēkiem. Es nožēloju to, ka man rakstura dēļ es esmu līdz ciest citiem. Un es nožēloju to, ka tā vēl joprojām ir. Žēloju to, ka es esmu izvēlējies vairāk izklaidi, nekā palīdzēt. Un tā es to domāju, kā izklaidēt pūli, izklaidēt cilvēkus, izklaidēt klases biedrus, apsmējot kādu citu. Un to es nožēloju. Jo ir daudzas lietas patiesībā, ko es sevis esmu atstājis, un es tā kā, un es viņus joprojām neapzinos. To es arī nožēloju. Jā, es esmu
Es esmu lūdzis piedošanu vienmēr, kad man kaut kāda izdevība ir. Es esmu palūdzis piedošanu, bet man liekas, ka dažreiz ka man kaut kā vajadzētu tā kā nu nevis gaidīt izdevību, bet pašam izprovocēt vai izdarīt to soli priekšu, lai gan viņš būs, liekas, ka no zila gaisa, bet palūkt piedošanu. Es ar to gribēju teikt, ka es esmu lūdzis piedošanu daudziem, bet vēl vairākiem es neesmu palūdzis piedošanu. Jā, tai mammai es piedošanu nepalūdzu. Es varu tagad palūkt piedošanu. Lūdzu, piedodiet, ka es viņu apcēlu, ka es par viņu smējos, par viņu neveiklību un par viņu vājumu. Un es lūdzu piedošanu arī visu citu vārdā, kas to darīja. Es ļoti ceru, ka tie, kuri arī to darīja, to atcerās. Jā. Es sapņoju par to, ka man... ka es modīšos no rītiem, un es būšu priecīgs. Es sapņoju par to, lai es pamostos un es varētu iepriecināt savu sievu. Es sapņoju par to, lai mani bērni, mana ģimene, jo es gribu lielu ģimeni. Es sapņoju par to, lai mūsu mājās ir pilnīga mīlestība. Es sapņoju par to, lai viņi jūtas mājās kā mājās. Es sapņoju par to, ka viņi glābjas pie manis un manas sievas. Es sapņoju par to, lai es būtu Jāzepa draugs. Manu dēlu sauc Jāzeps un... lai es būtu viņa labākais draugs. Es sapņoju par to, lai es būtu viņa draugs, man nevajadzētu ar viņu kopā dzert vai kopā pīpēt. Es sapņoju par to, lai mani vecāki ir laimīgi. Lai mani vecāki piedzīvo mīlestību, lai mani vecāki piedzīvo mīlestību. Jā. Es noteikti esmu laimīgs cilvēks. Man liekas, par to, ka es esmu laimīgs, liecina tas, ka es varu raudāt, ka es varu paraudāt un tajā brīdī piedzīvot kaut ko ļoti attīrošu. Un es esmu laimīgs par to, ka es zinu, ka es to varu piedzīvot atkal un atkal.